Klausies. Сейчас, подожди, зевнул, блядь. Не вовремя. Par skaistu futbolu? Par skaistu futbolu. Es arī. Klausies, nu saprotu, ka es nevaru nepajautāt par to gadījumu. Tas katram trenerim ir nepatīkami, bet nu tur tā izskatās no malas, ka nav pārāk korekti no kluba puses. Tas viss, un ko nozīmē tā atšķirība futbola koncepcijās, vai kā tur bija tā, tas formulējums, kāda bija tava reakcija vispār, kad tu šoks, nezinu, kas smieklis, nezinu. Nebija nekāds šoks īstenībā, jo tā situācija jau brieda. Nu tā, man vajag tas, kā, insaidus. Nu, es nezinu, mēs tikai lielāko prieku insaidus. Nu, jā. Nu, nē, nu, lai arī cilvēkiem būtu kaut kāda skaidrība, jo savādāk uz visu kaut kas. Nu, nē, nu, futbolu visu laiku kāds runā kaut ko, tas ir normāli. Priekš tam arī cilvēki arī skatās, un viņam tas interesanti. Labāk jau runā nekā. Nevienam nav interesanti, bet nu, tāpat, nu, tā situācija bija tāda, ka kā ir kuram klubam ir prezidents, kā ir kuram klubam ir treneris, kurš dod savu naudu, kuram ir savas idejas, intereses un tā tālāk. Un sanāca tā, ka nu, prezidentam bija savs viedoklis uz sastāvu, uz taktiku, uz maiņam. Rūpju sekot līdz trenera darīšanās, trenera darbā? Nu, tas ir tāds jautājums. Man tā liekas. Pievēršamies pie faktu. Jā, kad es tur atnācu, man pat līguma ir punkts un ir aprakstīts, ka jābūt top 4 Igaunijas čempionāti. Pirmkārt, pēc sezonas, jo tas ir būtiski, kā jau visur Baltijā Eiro kausī. Ja? Un otrais moments, pirmais riņķis. Ja pēc pirmā riņķa mēs sēžamies, arī līgumā bija punkts, un runājam par tālāko sadarbību atkarībā no tā, kurā vietā esam. Ja mēs esam četrnieka, Tad, logiski, ka turpinam. Mēs ne tikai turpinam, bet arī man status un tā man kluba atlīdzība palielinās. Ja? Naudas ziņa. Naudas ziņa, jā. Un ja neesam četrnieki, nu tad te ir varianti. Ja? Es to pieņēmu, nu pēc tā vadoties arī strādāju. Bet beigās kā jūs paspiedāt viens otram roku, ko viņš pateica? Kāds viņam, kāds bija galvenais? Protams, ka mēs paspiedām rokas. Man viss ir izmaksāts, viss ir līgums. Tu tagad atpūtīsies vai ar lielāko, kā vien var ātrāk meklēt darbu? Kā vien ātrāk, nē, jo nu, bišķiņi vajag, lai nosēžas šitas, jā, un tā, lai es skrienu kaut kur, tas arī tāds, zin kā, nevis. Tā, bet skaidrs, ka es gribu strādāt, jo tāds, tāda piegarš jau palika tāda, nepadarīta darba, jo mēs runājam tā objektīvi, kā arī bija, nu bija laba komanda, tu redzēji bildes, es tev rādīju, kā arī man komanda pavadīja, tas arī nemēdz būt ļoti bieži, dažreiz tu strādā 3 gadus un tas šķiries, ka aiziet un jā, un nekā nav, bet te 4 mēneši nostrādājam ar dāvanumu, ar reāli veči, kuri spēlē Igaunijas izlasē, kuriem ir kaut kāds futbola backgrounds, un viņi pavadīja mani, nu, tā kā jaunu treneru, var runāt svešu treneri, ja. Tas arī tāds, nu, tāds rūktuma moments, un arī pēc tiem rezultātiem, pēc tas dinamikas, kas bija, mēs gājam tikai uz augšu, ja. Es redzēju bildes no spēlēm, tu arī iesildīšanā, tu piedalījies, tu uz beņķa bija viens, nu, tikai prezidents galvas, ja, vai vēl bija kādi, kas tev? Nē, nu bija jau cilvēki, kur darbojas, tas ir tāds ģimenes klubs, tur arī sieva atbild par tām visām papīra lietām, ja, dēls tur par kaut kādām mēdī lietām, ja, un tur par kaut kādām organizatoriskām lietām. Es varēju paņemt palīgu, ja, bet lai paņemt palīgu, vajadzēja nevienkārši ņemt, bet paņemt to, kuram tu uzticies un kurš tev palīdzēs. Ja. Nu bija Aleksandrs Sauna, kur es gribēju paņemt, ļoti gribēju, bet viņš tajā brīdī jau vienojas ar Marijanu Pahar. Par Jelgavu mēs ilgi bijam runājuši, viņš tāpat gribēja, bet es teicu, ka nu, viņš arī tam piekrita, ne tikai es tur kaut ko teicu, bet ka, nu, tā nedrīkst darīt, nu, cilvēkam apsolīs, tad viss, te nav variantu
savādāk, nu es negribēju ņemt, lai tikai paņemt. Lai būtu. Tikai. Lai būtu. A, tur uz vietas, nu es teikšu godīgi, es nevienam tur nevarēju uzticēties. No sākuma es tur visi sveši cilvēki, tad labāk es viens tajā ģertuvē. Nekā man tur divi palīgi, bet ei, nu sazinu, ko viņi tur domā par manīm, par valodu, komandu. Valodu, nesaprotas. Jā, tieši tā. Tāds. Tāpēc tas tāds bija, tajā brīdī tas bija apzināts solis. Ja tagad pati atpakaļ vienalga pieņem to izaicinājumu un iet uz Narovu? Jā, protams. Jā. Man ļoti patika viss. Man ļoti patika gan attieksme no skatītājiem, no līdzjūtējiem. Ja tomēr tai komandēju klubam ir tradīcijas, zināms. Ka tur kopumā Maidijos Igaunijā bija tā, ka nesaprašana par šito lēmumu. Ne tikai tas, ka tu to saki, to arī mediji rakstīja. Ja? Tas ir tam klubam raksturīgi vai nē? Kāda situācija? No. Grūti pateikt, raksturīgi vai nav raksturīgi. Tas, ka tur medijos jā, bija tāds sacels tāds, nu, tā tracis, var teikt, ka jā, tas man pat tā izbrīnīgi, jo esmu atkal svešs cilvēks un tā. Pirmais treneris no Latvijas Igaunijā vai bija kāds iepriekš? Man liekas, ka nebija. Nu, viņi tā Igauni teica, ka nebija. Varbūt kādreiz arī bija, bet man liekas, ka nebija. Jā, bet nu tie... Kolums. Tu esi Kolums. Kolums. Tikai ne Amerika, bet Igaunijā. Nezinu. Skaidrs. Nu, nepatīkama situācija, bet kopumā, ja tā paskatās, man liekas, ka vairāk plusu nekā mīnusu. Ne? Nu, jā. Jā. Nē, nu jā, nu skaidrs. Jauna pieredze. Izveidoja komandu. Jā, es domāju, ka plusi, jo kad tu eji, es cik gadus jau, 3 gadus nebija strādājis, jā, kā galvenais treneris. Un pirms tam tomēr es strādāju, ja izņemot to Metalurgu posmu gadu, jā. Pirmās līgas treneris, tas tomēr cits līmenis, kaut gan es tam nepiekrītu tam tēzēm un tam runām, ka tur, piemēram, ka nu, tā pirmā līga tas ir viens, tur virslīga cits. Nu nē, tas ir, ot, ja tu esi palīgs un ja tu galvenais treneris, ot, tas ir viens darbs un tas ir pavisam cits, ja? Galvenais, kurā līga viņš otrā līga vai virslīga, tam nav palielam nekādas starpības, jo kāda starpība, kad tu gatavojies ar Realu apspēlēt Barcelonu, tas tikpat grūti, kā ar Narvu apspēlēt Floru, varbūt pat grūtāk, jo vienkārši līmenis dažāds, bet tāpat vajag sagatavot komandu, tāpat vajag to atrast iespēju uzvarēt to pretinieku. Tu pateici, ka bija ilgi laiku un daudz asistents. Kurš no galvenajiem treneriem tavs favorīts, kam tu palīdzēji, no kura tu vairāk mācījies? Tiem, kuriem es strādāju, nu, tā laikam, no Širmeļa. Jā, viņš tāds treners, no kura es pats pamanu, ka es paņēmu visvairāk, no tiem, kuriem es strādāju. Dmitrij, gribēju pajautāt, kad mēs nodzīvosim līdz tam laikam, kad Latvijas treneri ne tikai Igaunijā vai Lietuvā kā Dobricevs strādās, bet vēl kaut kur, kad Latvijas treneris būs cieņā, tā teiksim. Grūti pateikt. Nu labi, tad citādāk, ar ko tas saistīts? Lai neko neizgudrot, laikam jāparādas... Rezultāti? Jā, jāparāda rezultāti, jāparāda sevi. Kad tu sev parādīsi, tad arī cīņā būs arī kopumā Latvijas futbola, Latvijas treneru cehas, tā teiksim. Jā. Ja ar spēlētājiem mēs vēl kaut kā tiekam tur, nezinu, līdz Polijai, Kiprai, vēl kaut kur? Nu, zin kā, nu, skaties tā, ka futbolistu var paņemt arī kā 15. un kā 18. spēlētāju. Treneri tā nepaņems, jā, tur tā izvēle bišķiņ savādāk tomēr, ja tu nevelc kā treners, nevar iedot rezultātu, tad tev neviens nepaņems, jā. No jā, tu esi galvenais cilvēks komandā. Nu tieši tā, komandā var paņemt arī uz izaugsmi, gan 15, gan 17, neaizies nekas, kas tur, ko klubs zauda ar to, ka viņš paņem spēlētāji, neko. A, ja treneri nevar paņem un kļūdās, nu tad pavisam savādāk, jā. Nu, cerams, ka... Un cerams, ka Viktoram sanāks labāk. Jā, starp citu ar Viktoru mēs uzturam kontaktu visu laiku un sarakstamies, sazvanāmies šo tātad. Protams, es viņam vēlu veiksmi, lai viņam viss sanāk tur. Un
Viena lieta ir runāt, un otra lieta ir darīt, tik sevišķi ārzemēs, ja? Kur tu neesi nevienam vajadzīgs, un kur vietējie speciālisti arī grib strādāt. Ja? Visvieglāk ir rakstīt Twitterī un neko nedarīt, ja? Tieši tā, Viktors tomēr ir Latvijas čempions, un ja mēs ejam tagad pa Liepāju, tā Liepājas mērogā noteikti ir un kā spēlētājs, kā treners. Un te nav ko, jāmāk novērtēt tas, kas mums ir, un tas, ka viņš strādā tagad Lietuvā, nevis kāds cits, tas nozīmē, ka varbūt arī viņš arī būs tas, kurš bruģēs citiem treneriem, jā, tieši tā. Starp citu, liels paldies Viktoram par to, ka seko manām gaitām blogos, vienmēr atrakstā un pagaidām neko sliktu neesmu no viņa dzirdējis. Un tas ir līdz tam brīdim, kad es atbraukšu pie Viktora ciemā. Kā tu izlēmi vispār tik agrā, es nezinu cik, bet man liekas, ka kā 20-23 gadi, jā, šajā laikā, ne? 20, man 20. Kā tu to vispār izdomāji 20 gados? Nu, tai, kā saka, Bišķi šķēstie pamaglo, jā, šeit tā, jo dabūju traumu, krustiniskas saites sarāvu. Nu, kas tur ir? Nebija, ja tagad skatos uz sevi, kā uz spēlētāju, kā treners, tāds svaigs spēlētājs. Kādā pozīcijā spēlēji? Spēlēju centra pusargas zem uzbrucēja. Tāds varēja atdot piespēli, tāds gudrs spēlētājs, tehnisks ļoti, bet pavisam bez kustības. Jā? Jā, nu kā, tāds, jā. Maz kustīgs nekontakts, maziņš, zin kā, tas ātruma nav, un tāpēc tas ir tā, zin kā, uz vietas tu vari kaut ko demonstrēt, kad atsakas spēli, kad vajag to pašu. Šito bildu arī parādīšu skatītājiem. Jā. Kurš tas ir gads? Tas ir, nē, tas jau ir, toreiz tas bija tāds Metalurga divi komanda, kura pirmā līga spēlē, tas bija trešā Metalurga komanda, bija dublera komanda, bija virslīgas komanda. Tomēr tiešām ļoti vairs tu biji, ja tu pat trešā spēlē. Nē, tur es biju jau treners, tas spēlējušie treners, es palīdzu Intenbergam un spēlēju. Tas bija spēcīga komanda toreiz, Askerovs, Rakels, Hmis. Tā bija trešā komanda? Tā bija trešā komanda. Kāds otrā komanda spēlēja? Trauma? Trauma, dabūju traumu. Nu, paskatēš, neatnāci, un es pateicu. Nē, es biju sašūts, jo domāju, ka es tā mīlēju futbolu, ka domāju, nu kā tad tā, nu, es tā gribu kļūt pa futbolistu, nu, kaut kā tagad viss beidzies, un tā. Un uztaisīja operācija, skaidrs, ka tur nekādas rehabilitācijas, nekas, kas tur, jā, dublier futbolists kaut kāds, rinkā. Ko es tur? Nu, un paldies, jāsaka, toreiz direktoram, sporta skolas direktoram, Stradiņu, kurš laikam kaut ko redzēja mani, varbūt vienkārši vajadzēja treneri. Arī varbūt. Jā, varbūt, bet viņš tā uzstājīgi visu laiku man piedāvāja iet trenēt, pamēģināt un tā. Un es pat tagad neatceros kā, bet kaut kādā brīdī es tā, nu... Sajūti? Nē, es neko tajā vecumā neko nesajūtu, neko nesaprotu, diemžēl vai par laimu. Un es vienkārši saku piebiedroties viņam, viņš trenēja 94.5. gadu divas komandas. Un es tur arī saku piedalīties, pagad palīdzēt. Ot, ko tu par šito domā? Cik tev gadi un kā tu jūties? 27 gadi. Ja domāju, 27 gadi. Un Lazinkovskas stadions, tā ir leģes. Tas ir tāds, es teikšu jums, pārbaudījums, kur ne visi pieredzējuši treneri tiek galā. Un, kā bija? Bet te ir jāsaka uzreiz, jāsaka paldies. Nu, es arī toreiz to teicu, un mēs uzturām kontaktus ar Sergeju Aleksejeviču Zahariņu, ilgadēju prezidentu, jā, un galveno futbola cilvēku joprojām. Liepās. Viss, kas notiek. Notiek par Liepāju. Jā, viss, kas notiek, notiek par Liepāju, bet pateicoties, viss, kas notiek, notiek par Liepāju, pateicoties Zahariņu, lielā mērā. Tas ir tikai manas domas, bet viņas ir kategorijas, jā? Nē, tā ir. Tagad es tā domāju, katru reizi, atceroties to, 27 gadu vecumā ielikt mani par savas lielas komandas galveno treneri, kuri spēlē Eiropausos, kuri mērķis ir pirmā vieta, jā, un klubam ar tādu vēsturi, ar tādām ambīcijām nenobīties no tā, kas apkārt darījās, kur kāds, ko viņam tur teicis. Jā, es iedomāju, ko viņam tur runā. Jā. Dmitrij, vēl viens jautājums, tā zini kāds? Tu mācies uz pro, jā? Jā. Kāpēc Lietuvā? Tu neesi patriots?
Nē, nu vai vienkārši, kā tajā brīdī bija iespēja pieteikties Lietuvā, nu, lai atsākt ātrāk mācības un viss, nu Latvijā joprojām nekas nenotiek. Aha. Un it kā bija jābūt šogad beigās, bet izskatās, ka arī nebūs. Es jau pa to laiku jau gadu esmu izmacies. Un otras puses jau, tas jau labi, tu paskaties, es pats no Latvijas mācos Lietuvā, strādāju Igaunijā, un tas jau ir tikai tevi gatāks, bagātāks paliec. Kā personība, kā cilvēks. Jā, citi cilvēki, citi kultūras citi, mazliet citādāks. Jā, citi lektori. Aha. Lietuvā un nav nekāds noslēpums, kā Lietuvas treneru skola. Nu, laikam jau sanāk pakāp augstāk nekā mūsu. Kāpēc? Nē, kāpēc tu tā domā? Nu, es tev pateikšu, kāpēc. Baigi vienkārši, ka Lietuvas treneri pieprasīti pie mums, bet Lietuvā mūsējie treneri nē. Un ar to Lietuvā visari... kāds strādāja no Latvijas treneriem? Nu, cik zinu, Lietuvā strādājis ir viens treners, Popkovs Jurijs. Jā. Jā. Lietuvieši šeit jau ir nozīmīgas figūras, jā, bija. Agrāk tas bija gan Zirkevičs, gan Širmelis Jelgavā. Ventspilī, Cikanavičus. Cikanavičus, Ventspilī, protams, un tagad Dombrauskas. Arī RFS strādā, jā, un te visi tie klubi ir tie, kuri paņēmuši treneri, lai izcīnītu medaļas vai čempionu titulu. Nu, ar to arī viss Kāpēc ir... tā? Ot, es nesaprotu. Nu, laikam, kamēr mēs paši šeit nesāksim uzticēties, jo šobrīd nu, izskatās mazliet... Labāk nekā pagājušajā gadā vispār bija bēdīgi. Viens Rihards Andris bija vienu brīdi. Šogad skaties, manuprāt, viens no labākajiem treneriem šogad ir Viktors Morus. To, ko viņš ar tām iespējām, kas viņam ir, manuprāt, diezgan labi izskatās, kā domā. Nu jā, nu protams, cik viņam jau tagad 13 punkti, jā? Jā, 13 punkti, tas ir vairāk pa diviem nekā visā tur sezonā, kad viņi bija pēdējo reizi virslīgā. Nē, nu nav ko teikt, jā. 13 punkti ir jāsavās, tikai var parunāt atkal, gudri varam runāt, jā, bet kad vajag savākt tos 13 punktus Daugavpilī, tad tu skaties, kā tu izdarīt, jā, pēc tam skaidrs, ka tas ir trenera nopelns. Kuru spēlētāju tu varētu nosaukt, kuru tu esi trenējis, par vislabāko? Va. Ļoti grūts jautājums, jo es, nu, tā var teikt, ka es, nu, daudzus futbolistus esmu trenējis, jā. Tu? Nu, tu? Nu, tu arī, tu arī viens no. Ģirds spēlējis Karlsons. Jā. Nu, tas ir taču liels meistars. Tur ir Oskars Kļāvā spēlējis. Kameš spēlējis un kļuvis tajā sezonā par labāko virslīgas futbolistu. Jā. Jā? Par Sikstens, Mārcis Ošs. Ginča. Vins Freimans, jā, viņš ir... tas ir spilta personība priekš Jelgavas futbola, tas vispār ir vēsturē. Artis Lazdiņš, arī uzskatu viņu. Genādijs Solonicins spēlējis, fantastiski, ar fantastisku piespēli. Nu, smuki jums tev iepājā. Vai jau nepavēlti visi. Es domāju, ka visi piekritīs, ka tas ir viena no smukākām un pievilcīgākām vietām mūsu valstī. Tāpēc blakus jūrai un daba un viss te ir. Labi. Tu tagad tā Liepāju šeit viskārtībā. Sieva tev no Ventspils. Nu jā, nu tā sanācis. Nu kā dzīvojam, tā mēs Liepājā. Ja? Pa Pludmali aizgāja līdz Ventspilī. Nu nē. Klausies par sievu un ģimeni tev. Tu visu laiku esi projām. Tev visu laiku nav. Es saprotu, ka tas nav viegli. Kā viņa to visu iztur un ko viņa saka par šito? Nu, es tikai varu te papriecāties un būt laimīgs un pateikties savai ģimenei par to, ka viņa man atbalsta, jo nu, ar tādu idiotu nav tik vienkārši, kas saka, sadarboties, tā teiksim, jā, jo nu jā, pareizi tu pateici, nu cik jau es gadus, ja pēdējos trīs es neesmu mājās, ja? Pēdējos četrus, ceturtais, ja? Katru reizi tu brauc atpakaļ ar somām, ka tev ir atlaiduši vai vēl kaut kas. Bombardē tagad virslīgā, kā, kāpēc un kā vispār ir iespējams, ka cilvēks tik ilgi it kā ne no kurienes atkal, un tagad atkal viņš virslīgā viens no labākajiem. Tajā laikā, ko tu par viņu var pateikt, ka tu viņu trenēji? Par Askerovu, par Vugaru var teikt to, tikai to labāk, jo manā uztverē viņš ir bombardiers.
Viņš ir īsts uzbrucējs, tāds, zin kā, kuru ne kaut kur, kaut kādā skola apmācīja, bet viņš pats sevi uztaisīja. Viņam ir spēcīgs... Dieva dos talents. Jā, viņam ir spēcīgs raksturs, viņš ir spēcīgs cilvēks, jo tik daudz gadus iet uz priekšu spēlēt gan pirmā līgā, gan otrajā līgā, gan amatieru turnīros, jā. Jo to, kā viņš tur tas ceļš uz augšu, viņam sācies ar to, ka viņš tur remontu staisīja St. Peterburgā. Tajā 2011. Gada sākumā. Jā, taisīja remontu St. Peterburgā, cerams, ka viņš neapvainosies, bet tā ir taisnība. Jā, un tad es vācu to komandu, viņš uzzināja, ka es sāku trenēt, nu, kaut kas nopietnāk. Viņš teica, es arī gribu piedalīties tajā, viņš... varavīksnē. Es braucu strādāt un sad St. Peterburgu, tad uzzināja, ka mēs to, tomēr piedalīsimies augstāk nekā otrā līgā tajā turnīrā. Mm-hmm. Jā, un zvana man, saka, es dzirdēju, tu sāc trenēt, tur mēs sākam trenēties mēnesi pirms sezonu, jā, 11. sezonu. Es saku, jā, viņš saka, tu var man pieteikt, es te pabeigšu remontu pēdējo. Un atbraukšu, sākšu trenēties. Gar krasavčik. Kas notika beigās? Beigās viņš pirmo pussezonu sasita tur 15 vai 17 vārtus, tajā skaitā arī tajā spēlē pret Metalurgu, kad mēs bijām 1-0 vadība kausā. Mm-hmm. Un Zahariņs paņēma viņu uz pirmo komandu, un tajā pašā brīdī viņam pirmais izsaukums uz Azerbaidžānas nacionālu izlasi. Tā kā var teikt, ka viņam uz Azerbaidžānas nacionāla izlase, viņš iekļuva no pirmās līgas amatieru kluba. Tajā brīdī Fox viņu izsauca uz to... Bertijs Fox bija nacionāls izlases. Azerbaidžānas izlases treners viņu izsauca. Redz kā dzīve. Tas jaunajiem futbolistiem tāds pierādījums, ka ja tu gribi spēlēt, man liekas, vajag ļoti ticēt un strādāt. Jā, nu es teicu, viņam ir spēcīgs raksturs. Ir vēl viens jautājums par Igauniju. Cik pelna naudas igauniešu futbolisti, treneri? Nu, ja salīdzinā ar Latvijas virslīgu, Igaunijas, Premium līga un virslīgu. Es tev teikšu tā, ka iet uz augšu. Igaunijā arī. Iet uz augšu, jā. Iet uz augšu, un atšķirība no mums, un arī no Lietuvas, jā. Tā, ka visa nauda ir vietēja. Nu, skaidrs, es nevaru pateikt, apgalvot visu. Tu domā par cilvēkiem, kas to naudu maksā? Prezidenti, sponsori, tā ir vietēja nauda. Tā ir Igaunijas nauda, visiem skaidri un gaiši zinām no kurienes, visiem ir apstiprināti budžeti. Presē, pirms sezonas tu atver presi, tur ir ieraudzīt katra kluba budžetu un piecus apmaksātākos futbolistus. Tajā sezonā. Cipariem? Ar cipariem, jā. Ja, ar cipariem var redzēt, tas nozīmē to, ka cilvēkiem nav baili, viņi nu, reiķinās ar to, ka viņi nomaksā no tās nodokļi, naudas nodokļus un nekādas problēmas jāparādīt to. Tā ir galvenā, es domāju, tāda atšķirība, tas, kas man uzreiz, nu, to, ko es uzreiz man tā biju. Šoks, jā, kā budžets, no kurienes, kā, prieš kam viņi rāda to budžetu. Kādi vēl varbūt tādi, nezinu, galvenie, kas pārsteidz ir plusi Igaunijas futbolā, mīnusi? Nu, kas pārsteidza plusi, ka skatītāji saka, iet vairāk, jo es visu laiku zināju, nu, mēs zinām, ka Igaunijā neviens neiet uz futbolu, jā. Pēdējie Baltijā, šobrīd uz sintētiskajiem segumiem, bet vēl uz arīiem. Nu, tas ir plus arī tas, ka sintetiskie laukumi ir daudz labāki. Labāki. Jā, labāki, un vēl ir tāds būtisks moments apsildami. Sintetiskie laukumi visiem klubiem, kuri grib startēt savā laukumā virslīgā sezonas sākumā, jābūt apsildamam laukumam. Savādāk brauc uz citu pilsētu, kur ir, un aizvada savu spēles to. Nu, tas ir logiski, tā ir par futbolistu veselību domā cilvēku. Kaut gan skaidrs, pat tur arī runā, kāpēc tik agri sāk spēlēt, kāpēc uz sintetiskiem tik daudz spēlēts un tā ir traumas un tā, bet tāpat tie laukumi ir daudz labāk. Tas bija Dmitrijs Kalašnikovs, liels paldies viņam par sarunu, bet jūs neaizmirstiet likt laikus, parakstīties, padot tālāk, un ja vēl jums ir kādi interesanti personāži, ar kuriem jūs gribētu, lai saprunātos, droši rakstiet komentāros.